Skatos, ka varbūt jau no šī mēneša beigām būs agrīns zvans, 6 no rīta. Es domāju, ka vienreiz nedēļā tie būs tādi mastermind. Tie, kas nav nekad dzirdējuši par mastermind, tad mastermind ir tāds, kur forši cilvēks vācās kopā, un tad, kad jūs domājat vienā virzienā, tad vienkārši notiek kosmosa vortexiņš. Jā, te jau jāliek atkal tās minis mausas ausis. Jā. Bet iedomājieties, ka jūs sākat savu nedēļu, piemēram, pirmdienā, 6 no rīta, kopā ar citiem 10 cilvēkiem, kur jūs meditējat, tad jūs rakstat, liekat nodomus nedēļai un atbalstat viens otru un skaties, kā vienam otram izdodas jūs visādi tie nodomiņi, sapņi. Un tad īstenībā jau nedēļas tāds nodoms, tas jau nav nekāds sapnis, bet tas ir vienkārši tāds, man ir forša kompānija, kur būtu kopā. Tā kā tā mums pārvērtīsies Facebook grupas zvani, un es arī redzat, kā es vienmēr skatos, kas te vortexā nāk, ja, un es skatos, ka tie 11, es reku, arī 11 man ir baigi foršais laiks, tā pasēdēt Instagram laivā, un čat tad viņi arī būs, bet man gribas vairāk fokusēties uz to, kad ir tāds ritīgi kvalitatīvi, un es arī gaidīju, lai tie, kas mums ir grupā, cilvēki jau ir tādi, kuri, es esmu gatava, man ir pašapziņa tādā līmenī, kad es arī varu šeit dot un atbalstīt, un tādi jau mums ir, jo no visādiem retrītiem un visādiem izaicinājumiem mēs esam uzkačājuši savu pašapziņu, vēl joprojām to darmies, tā kā tādi būs drīz Facebookā, būs tā kā masterminds, tā kā droši atrakstat piesakaties, bet pirms tā vēl vai arī jau arī pa vidiņu mums būs meditācija pilnīgi iesācējiem, tā kā ja tu esi meditācijā pilnīgs iesācēji, droši atrakst, man atrakst e-pastu, saki, kad gribu pieteikties meditācijā iesācējiem, un tur būs pavisam basics, ja izskaidrošu, kāpēc mēs darām, ko mēs darām, tā būs tā, kad būs 7 dienas, un būs 5 meditācijas, pirmā tur būs dieniņa tāda sagatavošanās, un pēdējā tāda refleksija, atskatīšanās, ja, bet tev pēc tam paliks 5 meditācijas, kur tu varēsi ikdienā veikt, pavisam vienkāršs, pilnīgi iesācējiem, tā, ja nekad neesi darījis, tad tas būs tieši tavējies. Tā kā tāda mazīja jaunumiņa, foršumiņa, skaistētas uzkrāsots, paldies! Man draudzi uzdāvinājuši to melno eyelinerītu, un man no tušas šatad ir alerģija, un es uz vairākas tušas tiešām mēģinājusi gadu laikos visādos eko, beko, šmeko un visu kaut ko tādu, man baigi nogurst acis, es jūtu, ka vakaram man pilnīgi tāds un tad tagad es iesāku uz melno eyelinerītu likt, un īstenībā efekts ir baigi labais, jā, Tā kā mans jaunais dzīves triks ir tāds eyelinerītes tušas vietā, un es labāk arī īstenībā jūtos ar viņu, man patīk. Pošāk. Nu ko, kāds mums ir šodien pateicības, kāds mums ir noskaņojums, kas mums labs notiekās? Es pastīšos Clubhouse laikam, es neuzliku, bet varbūt, kad var uzlikt arī tur, lai cilvēki dzird, lai arī pameditē kopā. Un tā, man liekas, ka jāpaskatās. Es šitā nenoskeģuloju, tā kā droši uzrakstat, par ko gribētos meditāciju šodien, vai par ko varbūt ir kāds jautājums, jo šis 11, kā es teicu jau, šeit tad paliks vienkārši tā, lai mēs varam arī rekur papļāpāt, lai nav tā, ka tikai ir vienīgais, ko mēs daram meditējam, neskaņam saulēns, jo tik skaits saulīt un tāds zils debesnīs no rīta bija tāds ritīgi foršais. Tā, es uzrakstīšu tā. Un jūs man tikmēr uzrakstiet, kāds jums noskaņojums un ko jums gribētos, varbūt ir kaut kāds tāds, kas ir meditācijā rekur, ko gribās ko gribās uzmeditēt vai pastīties, par ko varētu būt tāds foršs priekš jums. Priekš, tieši priekš tevis, varbūt ir kāda vēlme, varbūt ir kaut kas tāds. Tiem, kas nāk Clubhouse, čau un labrīt, un mēs atkal kā vienmēr esam mazliet uz apzinātības meditācijas un visādām tādām lietiņām es izstāstīju. Tie, kas arī varbūt Clubhouse arī kurātri izstāstīšu, būs no rītiņa agrās, būs 6 no rīta, būs tāds meditācija, viens izaicinājums ļoti drīz, un Facebook grupa mums pārējais uz tādu, ka 6 no rīta būs, es domāju, ka es taisīšu pirmdien vai otrdien rītos, tā lai var nedēļa iesākt ar tādu, ar meditāciju, ar rakstīšanu,
un ar nodomu likšanu. Tad vajadzētu piekdienā vēlreiz pēc tam satikties vai tādu mazo čatiņu, kur apdeitu, kā ir gājis pa nedēļu. Tas būtu ļoti, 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 man liekas, ka tas būtu ļoti jaudīgi un baigi forši. Tā kā man gribas veidot tiešām tādu foršu grupu, kur darbojas kopā un mēs tur esam. Un tad ir vēl kāds mazais čatiņš, varbūt šajā te WhatsAppā vai Telegramā kaut kur tā aizņem kosmosiņā. Davai, tad ejam kosmosā ar meditāciju. Kosmosā uz meditācijas vienmēr ar elpu. Apsēžaties vai, jā, čaulīgi, jā. Apsēžaties vai vislabāk apguļaties. Jums ir kur apgulties, tad apguļaties. Sāpozamies elpiņas. Apguļaties tā, lai jums ir forši ērti. Es citreiz lieku pēdiņas uz zemes un ceļgals tā kā kopā. Vai arī pilnīgi tādā... Šajā te starfišā, ja, plaukstiņas uz augšu, lai kosmiskais var atnākt pie jums. Un elposim caur muti. Jūs varat arī sēdēt, bet ja jūs mašīnā braucat pie stūras, tad nedarat šo, jo viņš citreiz baigi noreit galvu. Ja? Ja jūs esat kaut kur ārā, tad apsēžaties uz soliņa, ja? Bet esat kaut kur tur, kur jūs esat stabili. Ja? Un plaukstiņas uz augšu. Forš krūškurs tāds atvērts plats, ja kaut kur vajag iztaipīties, iztaipamies tā, lai mēs sajūtam savu rītīgu ķermeni. Un čau, Dagmar, arī iekārtojas forši ērti, lai ir uz kosmisko. Un sākam caur muti elpot, sākam lēnām caur muti tāds. Iedomājieties, ka jūs būtu zem ūdens un ilgi būtu aizturējuši elpu, un tagad jūs nākat un tas pirmais ir tāds. Un tā no visas sirds, mēs esam 30 reizes, es varbūt visas ar jums netaisīšu kopā, tad es te arī uz vienu vai otru telefonu kaut kur atlūzīšu, ja? Lai es smaicas sejas par to joku, bet... Droši tāda liela dziļa elpa, tāds ielpa. Es skaitu jums līdzi, tā kā neuztraucamies par to. Vēl 10 šķiļāds rītīgi no visas sirds sāpojamies. Ielpa. Izelpojam izgaisu ārā. Un aizturam. Aizturam elpu tik ilgi, cik varam aizturēt. Sajūta to mirkli, to tādu miera, tādu varbūt mazliet lidojums, varbūt sajūta tāds, ka kaut kur tirpiņas skrien, kaut kas tur baigi notiekās ķermenī. Zinat, ka jūs vienkārši esat sālpojušies. Foršs vaik gaiss, daudz skābekļa sev. Jūs esat notiekās kaut kas? Un tas ir dikti forši. Sajūti to sevī, tad, kad vajag ielpojot, un arī aizturēt. Tad tie, kas tikko varbūt ienāca kaut kur droši pie nākamā rauna, ķeramies klāt, atkal 30 reizes, ielpa, izelpa caur muti, uzsvars uz ielpu. Es paskaitīšu līdzi, tā kā jūs droši elpojat un elpojat dziļi tā, ka jums vēders, krūškurs un galva liekas, tā kā jūs galvas augšpusē ielpot. Dziļas elpas tā, kā no ūdens apakš nākt un tāds pirmo rautu iekšā. Skaisti vēl 10 reizītes. Dziļā ielpa, visu gaisu ārā izelpojam, aizturam. Atkal apskatāmies, kā mums ir, uzliekam smaidu uz sejas. Sajūtat varbūt tās tirpiņas, varbūt to noraibumu, varbūt tādu lidojumu. Kad nāk ielpa, ielpojam, aizturam. Pilnīgā kosmosā. Un pēdējās 30 reizes elpojat 30 un elpojat cik ātri varat. Uztaisam tādu mazo vēl kosmisko tādu
izskaitam paši līdz 30 reizēm, es parunāšu, jums te atbalstīšu morāli. Sajūtat to kosmosu sevī, sajūtat to, ko jūs ar savu elpu varat savu darīt pēc 30. Izelpojat un visu gaisu tādu ārā un aizturam elpu, ja? Tie, kur varbūt tikko ienāk arī, var šito raundu pievienoties 30 reizes elpas caur muti, jo es jau redzu tie, kas ir šeit bijuši, viņi ar manīm kopā ir elpojuši. Un pēc 30. Reizes aizturam, izelpojam, izgaisu ārā, aizturam un pazūdam tajā foršajā kosmiskajā savā elpas. Skābeklīgs, daudz piekļūst ķermenim. Mums tad apvelt ar fantastisku dievišķu sajūtu. Un šajā pajautājumu sev, ko mums gribas, kas mums šodien notiekās, kāds mums nodoms dienai, un kā mēs paliksim šajā kosmiskajā foršajā sajūtā, kā mēs šeit būsim dienas garumā. Es uzticos sev, es uzticos savam ķermenim, es uzticos savām sajūtām. Es uzticos, ka pareizās atbildes man tiek dotas pareizajā laikā, un es esmu vienmēr pareizajā laikā un vietā. Un pie manīm nāk brīnišķīgas lietas, cilvēki. Es ne tikai tuvoju savam sapnim, bet mani sapnis tuvojās man. Man izdodas, man sanāk. Es esmu ar talantiem, ar brīnišķīgām spējām, ar unikālu pieeju radīts cilvēks šai dzīvē uz zemes. Es uzlieku smaidu sev uz sejas, sajūtu sev pilnīgi, sajūtu pateicību par būšanu, par esību, par varēšanu. Uzliekam rociņas uz sirsniņas, lēnām varam asiņas vaļā ar pilnu pateicību ar to, ka mēs šeit varējām būt, ka mēs izvēlējāmies šeit būt. Un par to, ka mums ir šī iespēja būt ar sevi. Lai brīnišķīgas dienas mums visām. Paldies, ka bijāt kopā, jebkur Clubhouse, Instagramā pieslēdzaties atkal. Kā jūs teicu, ja varbūt sākumi nokavējāt, Facebook grupu mums ies uz 6 no rīta. Vienreiz nedēļā tādu ļoti, ļoti jaudīgu meditāciju, rakstīšanu, nodomu likšanu. Un būs iesācējama meditācija, tāds ašais, foršais 7 dienu izaicinājums. Tā kā, ja jums, nevis jā, jums, bet es zinu, ka jums ir kāds, kurš gribētu iemācīties meditācijas pamatus, droši atrakstat man savu e-pastu, sakat, es gribu iemācīties pamatus, dod man meditācijas pamatus, un aizrakstat kādam, kuram to noteikti vajag. Tas būs pavisam viegli, tā ka pat zirgam būs skaidrs, ko darīt. Es nezinu, vai zirgs varētu iemācīties tāpēc manas padoma elpot. Un tad, nu, gan tur būtu labs rikšojiens, ne? Vienmēr mazliet ar smiekliem, ar prieku. Lai mums brīnišķīgas dienas, lai mums viss izdodas un lai notiekās. Un esam brīnišķīgas būtnes un gaidīšu ziņu no jums. Un dodamies iekšā ar šo sajūtu. Paliekam, šī sajūta ir tā, kurā tev ir jādzīvo. Šī sajūta, šī kosmiskā, lidojošā, fantastiskā, mīlošā, pilna ar pateicību.